kritiķi saka, esejas tās nesot. Varbūt tās varēja saukt par kaprīzēm, bet jēdzienu kaprīzes parasti vienādo ar jēdzienu niķi. Nevar atzīt, ka rakstot šo grāmatu būtu gribējis niķoties. Tā nonāca pie nosaukuma Epifānijas. Epifānija ir grieķu vārds, atspīdēšana, atklāsme. Epifānijas ir vēl literatūras vēsturē maz minēt žanrs, tie ir mazi impulsi, mazi uzliesmojumi, kuru gaismā daži brīži dzīvē izgaismojas sevišķi spilgti. Reizēm šie impulsi var likties pretrunīgi, reizēm kā jau impulsi tie tādi arī ir, bet visu grāmatas impulsu kopgājiens ir no piedzimšanas līdz jaunai piedzimšanai. Lai jūs nebaida vārds nāve, lai jūs nebaida pašas cīņas smagums, uzvar piedzimšanas ritmi. Šo grāmatu mani pamudināja uzrakstīt latviešu tautas dziesmu gaišā optimistiskā ritmika. Un šodienas sarežģītie pat kibernētiskie sinhronizācijas un harmonijas meklējumi. No man viedokļa visinteresantākais pašorganizējošo sistēmu aspekts saistīts ar sistēmām, kas organizēts ritmā, saka Norberts Vīners, kibernētikas ciltstēvs. Šķietam primitīvs tautas ticējums saka, ja grib dabūt pelēkus kazlēnus, tad kazi jāved vakarā pie āža, ja baltus, tad rītā. Tad nu dariet, kā zināt. Mēs aizbrauksim 11:48 un nekad te vairs neatgriezīsimies. Šī vieta atņēma man laiku, atņēma man N+1 gadu un metodiski pilienu pa pilienam sekundi pa sekundei atņēma man gribu. Šī vieta ir noburta. Te viss tikai piedalās. Te viss ir nolēma tikai piedalīties. Tev ir tikai jāpiedalās, man teica. Un es piedalījos. Es piedalījos, dalījos un atkal piedalījos. Un kad es atkal biju dalījies un piedalījies, es vienu dienu jūtu, ka es esmu pārdalījies. Pēc tam, ka esmu sadalījies, kaut kas no manis bija atdalījies, kaut kas būtisks, kaut kas atdalījies, nodalījies, aizdalījies. Un tad es lūdzos atpakaļ sev pa daļiņai. Es teicu, es esmu piedalījies. Te kaut kur jābūt manai daļai. Bet neviens nezināja pateikt, kur ir mana daļa. Un neviens nezināja pateikt, kur ir viņa daļa. Visas daļiņas bija pazudušas, sadrupušas un aizplūdušas. Dalīšanās bija notikusi, bet nebija radusies ne jauna amēba, ne jauns cilvēks, ne jauns akmens, ne jauna mīlestība. Un tad es sapratu, ka tālāk piedalīties vairs nedrīkst. Nevajag piedalīties, bet pievienoties. Bet pirms pievienoties, vajag piesevoties, nopatoties. Un tikai tad sakopoties, nokopoties, caurkopoties. Savienoties, novienoties, caurvienoties. Bet šī pilsēta ir noburta. Šī pilsēta prasa tikai piedalīties, tikai piedrumstaloties, tikai piesmidzināties, papilināties, paputekļoties, padrumstaloties, pamigloties, pasmidzināties. Mēs aizbrauksim 11:48. Varbūt ir kāda pilsēta, kur prasas vairāk. Pērkons staiga apkārt un tuvāk nenāk. Klusums kā izpuvusi sērdevītolā. Pērkons visapkārt kā sulas koka ārkārta. Pērkons kā čaula apkārt dzīvībai olā. Man nav vairs spēka plīst no iekšpuses uz āru. Plēsiet man no ārpuses uz iekšu. Es esmu tukšs kā jaundzimušā plaušas pirms elpas. Iekliedzies mani gaiss. Es esmu tukšs kā kaps pirms nāves. Piepildi mani smilts. Es esmu zemes sauja zem debes spermanī pērkonu. Pērkons staiga apkārt un tuvāk nenāk. Klusums kā pensionārs mirst bez darba. Bezmiega naktīs slimais gaida miegu. Tuksnesī beduīns mirst no slāpēm. Birzīk liec vālodzi. Sausumā zemdega. Pērkons staiga apkārt un tuvāk nenāk.
atveru logu un durvis, bet nav caurvēja. Noceļ jumtu un izsviežu lūkšanu gaisā kā balodi noķer viņa, ja tu esi vanags. Izsviežu lūkšanu gaisā kā vanagu nosper viņa iespērkons. Neatbild. Dzērāji, tu izslāpušais, tu izdegusi rīkli, ko tu dari, kad tev nav ko dzert, kad rokas tev drē, bet pērkons iet apkārt. Sieviete saldā, kā tu to pārvar savu kautrību, ko tu tad dari, kad gulusies zālē tu lietu un pērkonu gaidi, bet pērkons iet apkārt. Sper manās rokās pērkonu, lai tās aizdegas, es tavs karvīrs, manas rokas tavas lāpas, lai viņas sadeg un pierāda, ka tu esi. Neatbildi. Vēl ies no kalniem, kā sarkana bumba, izdzēs mēnesi šonakt iegrūd mākoņus aizā un uzliec tiem kāju uz rīkles. Klusums. Pērkon, tu lielais, es mazais lūdzu, saki, būs vētra un iesim, un manas rokas tu aizdecināsi. Klusums, klusums, klusums. Un nokrīt akmenis no kalna augstuma man pie kājām izstiec šoreiz. Jau kuro, pērkons iet apkārt reizi. Es jums saku dziediet. Dziediet, kad jums ir labi. Bet visvairāk dziediet, kad jātiek pāri nejēdzībai. Dziediet acīs tam, kas jūs lamā. Gavilējiet savā pārākumā, kad jūs sit. Es to ļoti labi atceros. Es biju maz puika un redzēju pa istabas logu kaimiņu māti sit savu dēlu. Viņš stāvēja pie klētas stūra un dziedāja. Māte viņu sita ar tādu kā stību, kā slotas kātu, un viņš smējās un dziedāja. Viņa sita un viņš dziedāja. Viņa pieguru un viņš dziedāja. Tad viņa nolaida rokas un viņš dziedāja, noglāstīja savus sadauzītos plecus un aizgāja dziedātos. Dziediet pārpildītos trolejbusus, nolādēt griba savas dusmas izdziedāt. Un ja jums jāmaksā par dziedāšanu, tad samaksājiet. Dziediet, kad jūs dzerat. Aiz skumjām, aiz garlaicības jūs dzerat. Jūs varat pustop izdzert, bet vai jūs varat pustop izdziedāt? Dziediet pie kapa. Ko jūs klusējat dziediet? Viņš nedzert. Ne viņam. Dziediet ne viņam aizejot, bet jums paliekot. Ne par skujām kapā, bet par to lapu galotnē. Sev dzīvē jums dziesmi ir vajadzīgi ne viņam. Kad jūs naktī pamostaties, lakstīgums dzied. Redziet, arī naktī ir dziesma. Vai jūs dziedat tikai no rītiem tās saulainās, bet dusmu dziesmas un izmisumu dziesmas un uzbrukumu dziesmas? Jā, kur ir jūsu uzbrukumu dziesmas? Vai jūs jau esat uzvarējuši, ka dziedat tikai no rītiem? Vai uzvarētu, ka nedziedat nemaz? Kas tu neuztraucies? Es tev nopirku biļeti un tev ir tiesības man sēdēt blakus. Tev no šīs vietas neizliks tikai mieru. Nepilsoni, šī vieta nav tukša. Te sēž mans gars un viņam ir tiesības tur sēdēt.
Jā, viņam ir mēteļa apveids, bet viņš ir mans gars. Manī pašā arī ir gars, un šis arī ir manējais. Man ir divas dvēseles, tāpat kā jums dubuli daudz miesas. Jūs ar savu miesu bieži esat mani izstūmus un aizņēmus divas vietas, ļaujiet tagad sēdēt manām garām. Jā, jūs izspiežat ar miesu. Es pazīstu jūs miesu trolejbusā un veikala rindā. Es zinu, kā jūs protat cīnīties ar miesu par miesu. Mans gars bija pagājušos ar slims, viņam vajadzēja silti jūru un mazliet dienvidu saulis manam garam. Bet ceļa zīme uz dienvidiem dabūjāt jūs, jo jūs miesas mani izstūm, jo viņi gribēja pie citām miesām, tur pie Melnās jūras, visu miesu paradīzē. Mēs ar savu garu palikām pilsētā, ceļa zīme mums iedeva ziemā, kad vairs nebija vasaras. Bet vasara manam garam toreiz ļoti vajadzēja, nevis gribējās, bet vajadzēja. Tikai mieru, neuztraucies, tev ir tiesības te sēdēt. Pilsoni ir nekaunīga un spēlē uz nerviem. Miesa vienmēr ir nekaunīga. Vienīgi uz skatuves balerīnām un mākslas vingrotājām miesa nav miesas, bet dvēseles forma. Sēdi pašapzinīgāk. Tas, protams, ir sīkumaini par kurortu. Bet jūs man izspiedāt arī no glēznes. Jūs tajā tikāt iekšā. Es paliku aiz rāmjiem. Jums toreiz bija augsta pazīšanās kaut kādā rāmi pārvaldē. Jūs paziņām patika rāmi. Viņu pēc vispār visu dzīvi varētu būt tikai rāmi. Bet tie rāmēt viņiem vislabāk patika redzēt miesu. Papliķējam, pataustām, nedomājam. Labāk traktēt govi nekā slaucēju. Un tā es paliku aiz rāmjiem. Jūs esat vieta ierādītā, jā, lūdzu, salīdziniet, biļešu un vietu numuru sakrīt, jā, šī vieta ir aizņemta, tur sēž mans gars. Redziet, rakstniekiem un māksliniekiem piešķir papildu dzīvokļu platību. Kā jūs domājat, miesai vai garam? Palūdziet, lūdzu, lai šī pilsona tur nesēžas, viņi to nospiedīs, viņi izspiedīs garu manam garam. Es, protams, varu paņemt savu garu atpakaļ sevī, tie ir ļoti ērti cilvēki, kas dzīvo ar savu garu sevī. Viņiem ir savs puķu dārziņš, sevī savu revolūciju, sevī savu bībeli, sevī un savs karātavs. Man tas viss ir tagad ārpus sevis blakus, tas tikai tā skati pēc ir mētelis. Būtībā tas ir mans puķu dārziņš, revolūcija, bībeli un karātavs. Kāpēc gan mans gars ārpus manis nevar izskatīties kā mētelis? Jēzus Kristus gars esot bijis ārpus viņa kā nimps ap galvu. Majakovskis nēsājis pakārt zaļu gurķi kaklā un savu garu ārpus sevi ņēmas līdz kā mākona biksēs. Kāpēc, lai manas gars nevarētu parādīties mēteļa veidā un sēdēt man blakus kinozālē, teātrī, prezidijā? Starp citu pilsoni, jūs mani izspiedāt arī no tribīnas. Toreiz, kad es no tās runāju, jūs iespraucāties katedrā, it kā manis tur nemaz nebūtu. Jūs bijāt ļoti miesiski. Jūs runājāt tikai par miesas produkciju, miesas perspektīvu. Elpojāt ļoti miesiski, tā ka man pietrūka elpas un es apklusu. No tās reizes, kad es tagad ieraugu katedru, man tā liekas kā siļķu muce, kā gurķu muce, kā kāpostu baļļa. Jā, jūs apgurķojāt un apsiļķojāt tribīnu. Es tagad sāku no gala apdvēseļoju siļķu muces un gurķu baļļas. Un turpmāk es visur aizņemšu divas vietas, es un manas mētelis, kas ir arī mans gars un man otrā dvēseļa. Tikai mieru neuztraucies, sēdi mierīgs, jo tev ir tiesības, pilsoni nesaprot. Tinamies no kamola kamola. Māte pārtinās bērnos un pēkšņi izbeidzas dzīve. Kamols pārtinies citā kamolā. Redziet to pašu lielāko dzīves grozā. Tā ir māte pārtinusies meitā un tēvs pārtinies dēlā. Redziet to lielo kamolu, kā viņam nav gana. Kā māsa uz viņa tīnas un vecmāmiņa uz viņa tīnas un pašas kļūst mazākas. Redziet to lielo kamolu, kā viņš pārtina uz sevi to meiteni. Viņa kļūst maza un bikla un tinas no savu kamolu viņai jāpadevīgi un it kā plaimot. Kad lielais kamols aug lielāks, viņš pārtina sevi draudzeni, kā to citādi lai saka.
sievu, otro sievu, vēl vienu draudzeni, vēl vienu sievu vai draudzeni, un tā ir tā liela uztīšanās. Tikpat bieži ir otrādi, tā rozā kamolbumba ir uztinusi sevī vairākus vīrus. Iet garām cilvēki pa pāriem, abi kā vienādi, bet ja labi ieskatās, iet garām divi kamoli, viens ir liels un otrs maziņš, iet garām pārtīdamies, un to sauc visādi par upurēšanos, izdabāšanu, saprašanos, draudzību vai mīlestību. Laba mīlestība ir kā tīšanās un atpakaļtīšanās. Tā mēnesi pārtinas saulē un saule pārtinas mēnesi. Kad es tevi redzu rindā pie iepirkuma tīkliņa cilpas, tu kļūsti mazāk un mazāk. Visās rindās dēļ dienišķās maizes no tevis notin tavs vīrs, tavs dēls, tavs draugs, tavs mīļais egoists. Es pat nezinu, kad būs atpakaļ tīšanās. Kurš kuru pārtin mīlestības naktīs? Kurš ņem un kurš dod? Viens kamols ir skaists kā donžons. Šis dzīpars ir rutiņa un tas dzīpars ir litiņa. Anniņa mani uztinās pagājušo nakti. Otrs kamols ir notīts un iztīts līdz pasirdi. 3 gadus tina Marta, 20 metrus notina Berta, noriskēja ar Almu, palika vēl 5 metri. Atpakaļ dabūju figu. Tā ir tagad mana brūti, mana sievieša sieviete figa. Arī tev, meitenīt, notina mazu maziņu gandrīz līdz pasirdi. Un kad tev tādai maziņai sāks salt, cits kamolis savā dzījā tevi satina atkal silta un liela. Bet katrs kamolis jau ir kaut kur egoists. Arī šis pēc kāda laika sāk tev atgādināt, ka viņš ar tevi izlīcinājies. Tad tu mīļā mieru labad ļāvi, lai tevi atkal notina mazu maziņu. Viņam kļūt tevi žēl, un viņš atkal pārtinās un ar tevi izlīcinājās. Un tā visu laiku tev bija jāapzinās, ka viņš tevi žēlo. Jo viņš bija uzupurējies un atdevis no sevis pusi, bet no tevis prasīja visu. Tā jau daudz kamoli pārojas. Viss atkarīgs, kā katrs kamolis prot sevi nostādīt. Lielais kamolis rēķina tā, mana puse ir lielāka nekā viņas vesels. Viņš laikam nezina, ka uz upura altāra mazais veselais ir vērtīgāks par lielo pusi. Es biju notinies tik maz, ka nemaz nebiju. Tad maz kamoliņš pārtinās manī, ne par ceturdaļu, ne pusi, bet gandrīz viss līdz galām. Viņš pats kļuva maziņš, bet es liels. Kopš tā laika mēs bieži pārtinamies, uztinamies, izlīdzināmies un atkal pārtinamies. Kad tas ir ļoti pašsaprotami, tad tas ir skaisti. Saule ripo pa debesīm, un es zinu, ka arī viņa pārtinas no kāda cita kamola. Jo visumā valda lielais kamolu un nezūdamības likums. Un kad es visu to nolasīju savām kamolītīm, tad viņš teica, tu jau krāpies, tu esi Diegos ietinusies futbola bumba. Ļoti patīk mans draugs. Jums viņa var nepatikt. Viņa ir mans draugs, mēs esam dzimuši vienā pasaulē. Jūs esat dzimuši citā pasaulē. Mēs runājam vienā valodā, to, ko mēs runājam, to nevar pārtulkot. Ko raksta rakstnieki, tā ir tāla nojausma par to, ko runā mans draugs. Mēs esam zābaki katrs savā kājā. Kad es kliboju, viņa neļauj ceļām nogriezties uz vienu pusi. Es esmu viena acis, viņa ir otra acis. Un kamēr viņa skatās šķībi, viņai reizēm tā iepatīkas, tikmēr es skatos taisni, skatos par abiem. Kad es mizoju sīpolu, viņa raud līdzi. Es esmu viņas suns. Kad viņa nošauj pīli, es peldu pakaļ. Kad viņa des, viņa zina, ka man ir siekalas tek, viņa man neaizmirst. Mēs esam dvīņa draugi. Kad viņai sāp auss vai zobs vai sirds, viņa brīdina man, lai es sargu savējo.
kad mana roka kādām nepatiesi iesit uz tā iet un lūdz viņas rokai piedošanu. Es esmu viņas zīmogs, viņa uzpūš man siltu elpu un iesit savus matrikulas stūri. Es apliecinu viņas dzimšanu un viņas parakstu pasē. Bez manis viņas papīri ir nederīgi. Mēs esam dvīņu draugi. Mātei draudzībai mēs piedzimām abi reizēm. Un tas ir gandrīz neticami. Šajā pasaulē nevar dabūt tūlīt. Neiedzīgi iekārtota pasaule. Neiekārtota pasaule. Pagaidi, saka, pagaidi, pagaidi. Gaidi ilgi un smagi. Gaidu trolejbusu parādīšanos. Gaidu, kamēr kartupeļi izvārīsies. Gaidu, ka tikšu debesīs. Bet nelaiž, saka, pagaidi. Tev vēl mūši jānodzīvo. Pasauli dzīvo vienā gaidīšanā un vienā mudināšanā uz gaidīšanu. Māte gaida bērnu, skuķis gaida mīlestību, nopelniem bagātais gaida ordeni, moceklis gaida atpestīšanu, pagaidi, pacieties. Un kad tu cieties, tad apstājas laiks un kļūst gaidīšana. Katrs laika mirklis kļūst laisks inerts tūļa. Viņš gaida nākošo mirkli, bet atžgārni kāpjamies atpakaļ. Lai tiktu tuvāk, ir jāiet klāt, nevis jāgaida šurnākam. Saka, pagaidi, rīts gudrāks par vakaru. Aiz tā slēpjas tūļa, nedar šodien, ko var padarīt rīt. Tā atvelk rītdienu par vienu dienu atpakaļ. Vai nākotni ir milzīgs vēzis, kas atpakaļ rādamies rāpjas pie mums? Vai iesim uz nākotni, vai nākotni nāks atpakaļ uz mums? Pagaidi, nākotni pienāks klāt. Pagaidi, kad vārds skries ķert futbola bumbu un mērķis nāk šurp, lodi diedelēdams. Pagaidi, pacieties, pacieties, netiecies, gaidi, un tavs laiks atnāks. Jā, tā tavs zārks atnāks. Tas jau no atnāks, un tev aiznesīs atpakaļ gaitā. Labs nāk ar gaidīšanu, saka tautas sakām vārds. Ha!
Mācos to mākslu dzīvot ar visiem pa draugam. Kaimiņu puikas piekāva manējo, negribas tāpēc ar kaimiņu naidoties. Pieteica puikam, lai piekrīt un nestrīdas. Taisnība, ka Vista bija pirmā. Vistai prieks, ka es viņu cienu. Bet Ola arī bija pirmā. Tur es viņai piekrītu, un Ola man uzskata par saprotošu cilvēku. Šī ir ļoti jauka blēzna, bet no otras puses man jums jāpiekrīt, ka ne visai. Jūs mani pārliecināsiet, jums būs vēl taisnība. No vienas puses un no otras puses. Tā un šita. Pamēģiniet no vienas puses un no otras puses. Piekrītiet, kad jūs ieiet veikalā un kad jums teica, ka Rīgas balzām nav. Bet balzām var dabūt no otras puses. Piekrītiet, ka tiem no otras puses arī ir taisnība. Taisnība ir vieniem, ir otriem. No kuras puses nauda ir nauda? No cipara puses vai no ģerboņa puses? Piekrītiet, ka saule tikpat skaisti lec, cik skaisti noriet. Piekrītiet, ka tur, kur saule ir tagad, vienam tā lec, vienam noriet. No vienas puses un no otras puses. Taisnība lampai uz galda un taisnība tumsai kaktā. Taisnība tiem, kas teica smird, un taisnība tiem, kas teica smaržo. Ķiploks, piemēram, vienam smaržo, bet otram smird. Jūras aļģis vienam smaržo, otram smird. Tāpat zirgi, sieras, odekolona, baltie cēriņi, landeši. No vienas puses un otras puses. Šausmīgi daudz taisnību. Nojukt var, ja nav savējās. Tā samaitāts ar darbu, ka neprot atpūsties. Metamais kauliņš ripo un apstājas ar piecinieku, ar divnieku vai sešnieku un atpūšas nākošajam metienam. Viņš neprot. Ja pakrīt, tuliņa augšā neatvelk elpu. It kā viņš būtu zāģis, kam ar vienu vilcienu jāpārzāģē. Nav laika smieties. Nav svētdienas rīta nesteidzības. Nav svētdienas vakara ampelēšanās. Neprot uz vietas pabumbulēt. Neprot nosist laiku. Tas gan nav precīzi sacīts, nosist laiku. Laiku neviens galīgi nenosit. Laiku uz laiku apdullini, šauj ar šampānišu korķiem pierē, ar domino kauliņiem pa deniņiem, ar kārtīm un biljardu bumbām apdullini, papēžiem tvistā rumbā rock'n'rollā. Laiku apmāja. Spirts un heroīns iesit galvā. Marahuāna iesit galvā. Hašiš, opijs. Laiku aprēbina, apdullina un bauda laika nesteidzību, gandrīz vai neesamību. Apdullina ar garām runām. Tas uz brīdi ir apstādināts. Mēs varam darīt, ko gribam, kamēr tas atkal pamodīsies. Bet viņš, lūk, ir samaitāts. Viņš neprot apstāties. Viņš skrien sestdienas vakarā, kad visiem sestdienas pirts ziepi putas acīs. Viņš skrien svētdienās gar pikniku galdautiem zālē un nevar apstāties. Viņš gribēt, bet nevar. Viņš ir samaitāts ar darbu. Viņš gribētu ieķerties galdautu stūrī un apstāties, bet zina, ka noraus galdautu un izjauks citiem svētdienu. Viņš nav gaidīts viesis. Kad viņš sēž ciemos pie galda, viņa kāju pēdas izberž grīdā caurumu. Viņa doma riņķo pa šo istabu kā motociklists mucā. Viņš nav omulīgs. Viņš neklausās, kas notiek istabā. Auss kā lokatora grozās līdz visam, kas aiz sienas. Deguns skrien logā kā nazis. Viņa mēli jau runājas treide viņām zemēm un zem galda viņš spārdās ar kājām. Viss ir priecīgi, kad viņš aiziet. Viņš ir aizmirsis cepuru un lietus sargu. Un nekad viņš pēc tiem vairs neatnāks. Tur viņš ripo, kā pasaka rausis, ko nevar noķert. Viņš gribētu apstāties, viņš gribētu gulšņāt, zvilnēt, žāvāties, vāvuļot. Viņš ar skaudību skatās uz gultu. Viņš gribētu, lai kāds viņu tur nogulda, bet neviens to nedara, baidās. Viņa gultas palāk pa nakti ir savīti tauvās, viņš var nožņaukties. Viņu neviens neaicina spēlēt bumbu spēles. Viņš neprot. Viņš paņem futbola bumbu un aizdzen to no laukuma cauri skatītājiem pāri pļavai. Viņš dzen to prom un viņu nevar panākt, neviens nezina, kur viņš to aizcīs.
Kad viņš ripo no kalna, viņš gribētu kaut kur pieķerties, aizķerties, nobremzēties, bet nevar. Viņš zina, ja aizķersies, viņš aizraus to bērziņu ar visām saknēm, noraus, varbūt sev roku, ja pieķersies, viņam bail pieķerties. Arī miegā viņš ieskrien ar grāmatu rokās, vēl neizlasīto teikumu burbulēdams. Un no miega izlēc starta naglinēs. Viņam neeksistē uzgaidāmās telpas, kurās pārdomāt, sakārtot kaklasaiti, gatavoties pieņemšanai, pārlikt sakāmo, nopirkt biļeti. Vienlīdz nevērīgi viņš izskrien cauri šveiceram, direktora sekretārei un biļešu kontrolierim. Vilcienu viņš panāk kā stafetes skrējienā. Viņš ir nelaimīgs. Viņš neprot apstāties. Ko lai dara? Kā lai palīdz? Tad jūs tā neatdodaties? Upes skrej, straumes skrej. Ko tad jūs tā turaties pretī straumē, ieķērušies akmenī? Zirgs skrien, grib jūs tā abas pavadas, abas tavas rokas. Ko tad tu tā ar vienu roku tur cepuri? Vai tev savu matu žēl, vai tev bail no vēja ausīs? Kā tad niedri nenolūst? Kā tad koki nenolūst? Kā tad bērni krīt no gultas nenositas? Atdodies diendusei. Tā ar mušas dziesmu nāk, rūtī dzied, zālē dzied, liepa vienā medū dūts. Paklājas sēga rūtai no atgulies, atdodies. Atdod Dievs mieru man, dienas dusas mieru dod, saules mieru, medus mieru savāktā rāmītī. Atdod Dievs. Atdod Dievs, vai varēs Dievs atdod, pats dodies, atdodies, pats pretī neturies. Atdodies vakaram, tas kā melna dziesma nāk, logā gaismi iedegsies kā pūkains jāņa tārpiņš, zeme tu smeži guļ, vai tev atkal miegs nenāk? Tu vēl neguli? Nu tad ej bez miega, esi pūce pusnaktī, peles skrienēs, es murkšķ bērnu sapņu mellenēs, visu pūces acis redz, atdodies bez miegam. Atdodies zemes bērnu saulītei mēnesim, Ciela vai baltkalvējs, zeltim var vainadziņa. Vējam dod vēja tiesu, rasai savas siltas pēdas ūdenim, skrējējam ļaut tecēt spilvenā. Paļāvīga akmens aug, paļāvīga ūdens tek. Es uz tevi paļaujos, tu man tā teici, jā. Ko tad jūs tā nepaļaujaties? Ko tad jūs uzvilkuši būras turaties enkuros? Gribat, lai būras saplēš? Ko tad jūs uzputot nenākat pāri malam? Ko jūs bultu uzvilkuši mokat to un vaļā nelaižat? Atdodies, Jāni Ilzītē. Paļaujies, Ilzīt, Jāni.
Es nogatavojos tikai klātbūtnē. Es gatavojos, kad man stāv klāt. Puķu klātbūtne mani dara laimīgāku. Lielu koku klātbūtne dzīvi dara drošāku, bet mazi kociņi manī pamodina tēva jūtas. Es gribu bērnus. Kad zied lāzda, es saku nemuļķojies, nepuķinies, dabūsi pērja. Kad ieviņai vakarā sāk reibt galvu, es saku nekur tu neiesi. Šovakar uz balli tu neiesi. Skrien kā apmāta muļķīgu palikusi, mācies šo pavasaru galu eksāmeni. Ieraugu mazo zoliņu un tūliņu atceros, ka puikam jānopērk urbu šņores. Smagu lietu klātbūtnē es sajūtu, kā es nobriestu. Man blakus stāv akmenis, viņš veicina manu augšanu. Uz mana brokast galda blakus kafijas tasei stāv akmenis. Uz mana darba galda blakus kanārī putniņam stāv akmenis. Akmenis ņem līdz komandējumā, es to lieku ceļasomā un ņem līdz. Kad man blakus cep pankūkas, es augu. Man vajag, lai plītī degūguns, tur rosās māti. Lai manam tēvam vienmēr ir sērkociņu kastīt kabatā. Un lai brāļu kapos deg mūžīgā uguns. Aiziesim pie torņiem. Aiziesim pie vārtu torņiem, pulveri torņiem un zvanu torņiem. Tādi vēji, kā viņu logos, tavos matos nav gaudojuši. Tik augstu tu roku nepacels, un debes smagas tu neesi ostījis. Kad tornis no rītiem cepuri paceļ, man sveicinādams es priecājos kā bērns. Viņš laikam manī ir kaut ko saskatījis. Es nogatavojos, kad man stāv klāt. Vienu svētdienu mēnesī pie manis stāv pulveri tornis, un mani aug liela kabali. Vienu svētdienu mēnesī pie manis stāv vārtu torņi, un es ļauju bēgt cietumnieki. Vienu svētdienu mēnesī pie manis stāv zvanu tornis. Augu mākoņu debesīs, dūt svēžu zvanā, un es nevaru parunāt. Tie, kas mani radīja, tie nevar mani vairs glābt. Viņi ir mani no rokām izlaiduši un nevar vairs atsaukt atpakaļ. Ņem māti mani atpakaļ, nevar māti mani vairs aizsniegt. Pažēlo mani māte, nevar māte mani vairs pažēlot. Es esmu izliets ūdens, es vairs neesmu sasmeļams. Man jāiziet caur puķi, caur zupu, caur cūkrējiem. Kad es eju caur puķi, es esmu dzīvs un man ir prieks. Es kāpju un augu, es darbojos. Es esmu krās un chlorofils. Es uzturu puķes stingrību. Mēs dzīvojam. Kad es eju caur zupu, es esmu stiprs un trepns. Es esmu ar maizi ēdams. Dūšīgi ir mani vīri, ražanas, sievas. Kad es eju caur cūkēdienu, es esmu cūcīgi vienkārši un stiprs. Es esmu primitīvs kā cūka. Bet nāk tas brīdis, kad cūkā izlaiž zarnas, puķi novīst, un zupas atliekas sagāž vienā traukā. Es esmu izliets ūdens, un man ir bailes. Kaut kādi nezināmi stāvokļi man vēl priekšā caur sabrukšanu, caur pārvēršanos, vai kā to sauc. Kādas jaunas nezināmas pārvērtības, varbūt zupas, varbūt odekoloni. Man ir bailes, kur es būšu? Pirmajā puķē. Pirmajā zupā, pirmajā cūkā mēs visi esam priecīgi ceļotāji, mēs esam optimisti. Pēc tam mēs sabīstamies un gribam būt atkal kā bērni. Ņem māte mani atpakaļ, bet nevar māte mūs vairs sasmelt. Mēs esam izliets ūdens un tad nāk bailes. Un tikai aiz šīm bailēm sākas īstais optimists. Otrajā puķē, otrajā zupā, tad, kad daudzi jau apslīkuši pirmās zupas samazgās. Neņem māti mani atpakaļ. O, Juta, mēs to pasauli iztaisītu. Mēs zinām, kur ir starta bedrītis. Sarkana magona tev pie krūtīm zobos mana zila rodzu puķi. O, Juta, zeme nestiek, putekļi neput, un cik viegli ir akmeņus nest, un katru vakaru es mazgātu kājas.
Juta uztais man sviestu maizi, cīruļu maizi, redz jau sēju, ka mēs nenokavējam. Juta uztais man lakstīgalu maizi, mēs zinām, kā lakstīgals dzied, bet ieklausies, kā viņas klusē. Neizturami klusē, vai mums nav jāiet? Juta vēl ir agrs, nesvied vēl čībiņas nost, vēl nav pērkonus bijis. Uztaisi dzēgūžu maizītes. Govim tagad ir pieneņas sviests un dīvainas dullums ragos. Drīz būs Jāņi. Ja mēs līdz Jāņiem nebūsim pļavās slieda atstājuši, neviens neticēs, ka mēs esam bijuši. Es tev gribēju kaut ko teikt, bet to nevar te stāvot pasacīt. Un arī ejot to nevar pateikt, jo man zobos ir zilā rudzu puķa. Sveika nāve, tu lielā brīnums svecīti. Viss sadeg. Sadeg mana vecmāmiņa, sadeg viņas Ģeorģīnas. Es skrienu pa vāgu aiz lakstiem, no vāgas vilkdams burkānus. Es esmu maz puika, es zogu burkānus. Bet pirms es tos paspēju aiznest pāri žogām, sadeg man burkāna kā brīnums svecītis. Es te sējuši savā istabā. Un viss ap mani sadeg dzirksteļodams, tavu fotografiju deg mirdzēdam. No viena gala deg lineāls, un centimetri nobirst ar pelniem. Telefona klausuli deg kā brīnums svecīti, tik īsi ir mūsu sarunā. Es saku paldies un sveiki, un vārdi sadeg mirdzēt. Ka šī ir par saulgriežu nakti, ka visa istaba laistās dzirkstelēs. Viss, ko es te dārgu esmu sakrājis un savācis, viss sadeg mirdzēdams, ko tas varētu nozīmēt. Vai es tagad kļūšu nabaks un iešu diedelē? Bet istabi ir gaismas pilna, un pats es esmu gaismas pilns, un laikam tur iekšā arī sirds sadeg mirdzēt. Es gribu vēl kaut ko teikt, bet visu, ko es saku, sadeg kā brīnums svecīt, un šis ir pēdējais teikums – sirds sadeg mirdzēt. Mēs neejam uz nāvi. Mēs neejam uz novecošanos. Mēs ejam satikt sevi. Mēs ejam satikt sevi otro. Dzīve ir kā divu cilvēku pretīgājiens. Mans vecums iet satikt manu jaunību. Viņi satiekas kaut kur vīra gados, pie tās vīra gadu robežas. Tā kā satiksies divi kasbuku uz baļķi pāri upei, tā es ar sevi satikšos. Kas tā būs par priecīgu vadīšanos? Tāpēc jau viņi iet viens otram pretī, ka viņiem ir ragi un viņi satiksies uz laipas. Es visu laiku nāku sev pretim. Kad satiksies mana sirmā bārda ar manu pirmo knupīti, tad es būšu visīstākais. Kad satiksies kalnu virsotņu sniegs ar Nīles krokodīļiem, kā divi parlamentārieši nāk Ziemeļpolus pretī Dienvidpolam. Es ar sevi satikšos pie ekvatora. Kā plauksts satiekas ar plaukstu, tā es ar sevi satiekos aplausu brīdī. Es esmu divu plaukstu vibrāciju telpā. Varbūt tāpēc aplausos ir tāds svinīgums. Kad sajuks kuļamajā bļodā jaunais krējums ar veco sviestu, būs viens brīdis, kad tie nebūs ne sviests, ne krējums. Tas ir brīdis, kad atdalās paniņas un sākas jaunais sviests. Mēs nenovecojam. Mēs ejam uz jauno krējumu. Asaras ir tikai sūkals.
Miesa ir žanra apzīmējums. O, miesa, kādā žanrā tu dzīvo? Vai tu esi drāma, poēma vai romāns? Mana miesa ir dzejolis. Īs rīta dzejolis gaida dziesma, hantele no rītiem. Mana miesa ir dzejolis, diendusas muša logā, gurdena tveice, biešu lauks noļukušām lapām. Mana miesa ir īs dzejolis, sarkans saules smērējums priedēs, miglas strēmele vakarā, tikai strēmele. Sērkociņš pa zēveli, āmurs pa riekstu kraks un gatavs. Es neesmu hokejs, es esmu tikai sitiens pa vārtiem. Bet pamazām es sāku just, ka mana miesa kļūst episkāka. Starp rādītāju dzejoli un garā indriķa dzejoli izlien īkšķa dzejolis un veidojas pīga. Kad tie sažņaudzas kopā vēl ar mazā ansīša dzejoli un zeltneseja dzejoli rodas dūre, tā jau ir vesela poēma. Kad es pierādu un iestāstu, manas rokas žestikulē un plātās kā publicistisku dzejoļu cikls. Manas pēdas, piemēram, ir pasakas. Tajās darbojas basi ciekur un skūjas grantis un visādi akmentiņi. Tie kut un grauž un runā brīnuma lietas. Manas pēdas ir pilnas zemtekstiem. Un kaut arī vakarā es nomazgāju zemi no kājām, tik un tā zemteksti tajās paliek. Jo zem katrām pēdām ir vēl kādas pēdas. Zemteksti ir kādas senākas pēdas, gliemežu sliedes, Tannenbergas pakavi, dinozaura nospieduma. Dodi roku pazīlēšu. Mana plauksta vien jau ir romāns. Es katru dienu uzrakstu vienu dzejoli, vienu plakstiņa mirkšķināšanos, bet man vajadzētu uzrakstīt drāmu. Jo es neesmu tikai Diogēns, bet dialogs. Mana miesa ir traģēdija un komēdija reizēm. Kāja liek klupt pār sevi otrai kājai, zobi smējas par biklo kūkumu mugurā. Mēli izpļāpā visu, ko tai nevajadzētu stāstīt, bet sirds apvainota griež zobus. Pat neticam, ka es esmu vesela teātra skatuve. Miesa ir žanra apzīmējums. Pavērojiet savas kājas, kā tās mīl ritmu. Un acu mirkšķināšanās ir kā cezūras. Acis jums ir apaļas kā rondo. Viss atskaņojas. Mana sieva atskaņojas, viņa ir kā laiva, kā saiva, kā daiva. Viņa arī ir dzejolis. Manas meitas ir kā trioletes un dēli kā sonetu vainagi. Un viņa mīlēs meitenes smalkas kā tercīnas un brangas kā epopejas. Un es vēlreiz saku, miesa nav tikai miesa, miesa ir žanra apzīmējums. Ar nakts tauriņiem ieskrien mīlestība logā. Nocies uguni, citādi nebūs miera. Ar nakts tauriņiem ieskrien. Tā ir vēl tikai nojausma, pati mīlestība ir neaizsniedzama tālu lielupas dzelmē, šonakt guļ zivis. Otrā krastā viļņi skrien uz otru pusi. Tālu mēs esam viens no otru, kā bērza dienvidu un ziemeļu zari. Kādam vējam jānāk, lai mūs sanest kopā. Mēs esam kā pretējā šķūņa durvis, un šķūnī staigā caurvējš. Neaizsniedzama guļa mīlestība zem tava nama, lai to aizsniegtu jānoārda viss nams. Vai tu ļausi noārdīt tavu namu, vai tu noārdīsi to pati? It kā vienkārši likās, ar nakts tauriņiem ieskrien mīlestību lokā. It kā vienkārši tieši un tuvu, it kā mēs būtu putni un dziedātu galotnē. Bet mīlestība ir saknēs un tur, kur dziļi guļ sīvis. Kā no jausmas skrien ziedlapiņa. Paņemiet mani jūs savā vidū, jūs puķis dārzā. Noslēpiet mani savā vidū, jūs skaistās mani neskaisto. Ļaujiet man gadiem ilgi augt jūsu vidū neievērotam. Varbūt es sāku elpot līdzīgi jūsu elpai.
Varbūt es sāku domāt līdzi jūsu domas. Visu mūžu es nezināju, ka mana galva ir zieds. Paņemiet mani jūs savā vidū, jūs nāži starp nažiem. Nagla starp naglām, dzirksteli starp dzirkstelēm, šķēri starp šķērēm. Ļaujiet man vērot asmeņu gājienu aso no slepkaut duņķiem līdz skalpeļiem, ķirurgu rokas. Cilvēki ļoti baidās par savu ādu. Paņemiet jūs mani savā vidū, jūs naži starp nažiem. Noglāsti man galvu, krizantēmu. Zini, cilvēki ir lieli un aizmirst to darīt. Plecus un krūtis un daudz, ko vēl skaistu viņu glāsta. Noglāsti man galvu, krizantēmu. Smejies, laumutīt, man patīk, kā tu smejies. Glītie un skaistie nekad tā nesmejas. Glītie un skaistie smejas ar pusmutīti, ar puspurniņu, ar ceturdaļu dvēselīti. Dadži viens otru mīlu brīnumaini. Brīnumaini, kā dadzis noliek galvu uz dadžu pleca. Divi adatainie, divi dzelloņainie. Un jūs vēl runājat par atsvešināšanos. Atver acis, neaizmirstuli. Ļaudis runā, tu esot sentimentāli. Kāds senos laikos tevi ir apšņukstējis, bet viņš nu ir prom un tu būsi mana puķe. Tev ir tāds ļoti, ļoti skaists vārds. Gandrīz kā dzīves stiprs. Neaizmirstuli. Thank you.